Čau, es esmu Santa, un vakar internetā es kādā plēciņu sēdēju YouTube, un es skatījos make-up trendus, kas ir populāri citviet pasaulē, kā piemēram Āzijas valstīs, un tā kā viņi krāsojās, viņi dara pilnīgi visu savādāk, un nebūšu pilnīgi visu ļoti daudz lietas savādāk, un es domāju, ka šodien taisa tā kā pamēģi izmēģināšu tos make-up trendus un lietas. Ko dar viņi, jā? Tātad es sākšu ar primeri. Jā, ko es nepateicu. Bet es mēģināšu izteicīt tā kā tādiem produktiem, kas ir man. Jo... Jā, viņiem pārst modēt primers, kurš tā kā izgaismo tavu ādu, lai viņi paliktu gaišāku, bet man tāds primers, protams, nav. Man ir parasts primers, kurš starp citu ir gandrīz tukšs. Jā, laiks mēģināju sameklēt visgaišāko tonālo, kas man vispār ir, un man tas ir šis, kurš... Gandrīz tukšs, jo Āzijas valstīs ir modē, ja tev ir tā kā gaišākā un viss tev to gaišākas krāsts tonālo krēmu. Tāpēc es arī mēģināšu tev būt gaišā seju. Es vēl īsti nezinu, kā es šito darīšu, man tā kā šeit ir kamera, bet tā kā es bulgos rokās un kā galīgi nērti, bet apgaismojums. Atbūmums vairāk modē, ka tev ir tikai tumšāka seja, ka tu esi iesauļojies vai iededz vai esi solārī vai nekurā gadījumā tā kā tumšāka seja ar ļoti daudz. Arī bronzer un ko tam līdzīgi, bet viņiem ļoti viņiem kosmetika mēģina panākt tādu tā kā dabīgu izskatnības kā mēs. Es varu saka, ka visi nemēģina tā pa... Mums diezgan trendīgi skaidrās, ja tev ir tā kā uzacs ar to, nu tā kā lausta tipa uzacs. Izveidz un lūdzu skatīties, lūdzu! Mums diezgan stilīgi skaidrās, ja ir tā kā lausta tipa uzacs. Jo arī lielākā daļā ir slavenību, ko teikt, tur Kylie Jennerai un Instagramā visiem tiem beauty video vienmēr ir lausta tipa uzacs, nu pārsvarā. Taču Āzijas valstīs ir modernāk, kad ir taisna tipa uzacs, arī Ariana Grande ir taisna tipa uzacs. Viņiem arī viņi pārsvarā cenšas uzzīmēt gaišākā krāsā, nevis tumšākā, tā kā mums ir ļoti bieži aktuāli, tad es ņemšu gaišāku krāsu un mēģināšu sev iezīmēt uzacs. Tā kā ir sanākšana, cik es uzs ir ļoti, ļoti, ļoti tumšas, bet nu, es mēģināšu. Jā, viņa pārsvarā izvēlas taisna tipa uzacis, tādēļ, ka tās izstās... Izmēr kosmētika viņu mēģina dabūt tādu efektu, viņi izstās jaunāki, tādi bērnišķīgāki, ar taisnām uzacīm, lielām acutiņām, tādiem rozā vaidziņiem. Taču mums ir tieši pretējies, mēs mēģinām ar tiktu melnu laineru, nu, riktīgi izstīties tā kā vecāki. Es nezinu, kā man sanāk, jo man uzacis formu šito neatbalsta, bet es cenšos. Viņiem pēc tevi uzacis ir trendīgāk tā kā taisīt īsākas, bet es negribu noraust no savu īsto uzacis. Tāpēc jo. Tāds ir sanākušas mans uzacis. Mācīt tos jocīgi ar netādām uzacīm kā parasti. Mācīt tos tā kā kaut Young Santa. Nē, kā es iztos? Mēs būs mans Santas. Tas uzacis nesās jocīgi? Es tu neredzu atšķirību. Jūs redzat atšķirību? Tā tieši mēs piecīm, un cik es esmu novērojusi, viņiem viņi pārāk neaizdraujas ar tumšām acuānām vai smokijai vai kaut ko tam līdzīgu. Viņiem ir modē iekrāsot tādu sarkanīgu, rozīgu plakstiņus, lai viņi izstās tādu tā kā... Lai tās acis izstās tādas nerodas tādas skumjas un tādas vairāk bērnišķīgas, kā tikko būtu slaucījis savus astars un kaut kas tam līdzīgs. Tā kā es iekrāsošu kaut kādu maigu rozīgu, sarkanīgu toni. Tāds kaktiņā es ielikšu ar vairāk gaišu krāsu, tāds gaišu spīdumu krāsu, lai vizuāli acis padarītu lielāk. Mēs laineru pārsvarā zīmējam tā kā uz augšu vietot kaķeci, bet viņi laineri liec uz leju, lai vizuāli acis padarītu apaļākas un lielākas. Tā kā cenšos darīt tā, es gribēju manīgi laineru vietu uzzīmēt. Centos uzzīmēt vienādu laineru, manuprāt, man cīsti nesanācos, pārst laineru zīmēju tikai tēp, un šeit viņu nevelku. Bet man sanāca šādi, un piemēram daudz melno acu zīmuli. Un pakrāsošu tajā apakšā, bet ļoti, ļoti nedaudz, un ne tā kā tajā waterline. Tas zinu, kāds latviski, bet bez šiņā kārtu. Tālāk, es vienkārši ar skropstu ir uzkrāsošu skropstas, tur nav nekas pārāk atšķirīgs. Atmanicāts, un tā kā uzacis arī man cieku tiešām padara tādu mazāku bērnišķīgāku. Tālāk, bronzeris. Austrās īpaši neaizraujas ar bronzeru lietošanu. Ir īpaši vaigu kauliem, viņi to neizmanto. Viņi vairāk bronzeru izmanto vienīgais, lai es seju padarītu vairāk tā kā V veida. Un to pašu es darīšu šodien. Es īsti nezinu, kā tas strādā. Mēģināšu. Cieši.
palikšu bronzeru šeit, lai vizuāli man nebūtu tik liels čoklis. Tālāk, vaigu sārtums. Viņiem ir ļoti populārs vaigu sārtums, viņi pārsvarā lieto vienmēr vaigu sārtumu. Un es personīgi, ja es lietoju vaigu sārtumus, viņi tā kā krāsoja virs bronzera, tad viņiem modē, ka tu vaigu sārtumu krāso vairāk tieši šeit vidū, jo tas dod tādu jaunāku izskatu. Un pēdējā lieta ir lūpu krāsa. Mums modē tagad ir lielas lūpas, tumšas lūpas, kādas Kylie Jenner lūpas, bet tur modē ir mazas lūpiņas, un viņa pārsā krāsa krāsā tikai iekšā, un tad viņa tā kā izblendo ārā, lai lūpas neiztās pārāk lielas. Un tad es atradu, ka man ir kaut kāda tāda lūpa krāsa, kur tā krāsa tikai vidū apkār dželē. Un smetošu to jaunīgais rozā krāsā. Un šis arī ir laikam viss. Ļoti interesanti likās, ka viņi arī nelieto pārsvarā pūderus. Domas, tad, ka modē arī ļoti bieži ir matātie tonālie krēmi, kaut kas tam līdzīgs. Bet viņiem modē, kad zeja ir tāda spīdīga un tāda bērnišķīga. Un tad es arī izskatos bišķiņ mazāk. Man izskatos kādus 3 gadus mazāk, ne? Cik gadus tu man dod? Cik gadus? Jā, uz cik gadiem es izskatos? Izskatos jaunāk. Izskatos jaunāk, jā? Jā. Vai ne? Tu laikam strādā. Man kamerā īsti neķer to, ka man rozā vajag. Jā, man ļoti patīk tās acis. Es arī citreiz to krāsoju lineri tā kā nelīdz galam, bez tā spārna. Bet man tieši šādas neesmu krāsojusi. Taču, kas man nepatīk, ir tās taisnās uzvedes. Es tādā liekas, ka man nepiestāv tādas taisnās uzvedes. Un viņa tas gals ir panāk kristies jaunāks un tāds maziņāks. Nopietni! Rakstiet kādi make-up trendi no Āzijas. Jā, Āzijas valstīm jums patīk vislabāk to komentāros, vai arī jūs izmantojat kaut ko no kosmetikas trendiem, kur ir aktuāli tur, vai jums labāk patīk mūsu kosmetikas trendi ar cheekboniem, highlighter un kaut ko tam līdzīgi. Kā jā, rakstiet komentāros, ko jūs domājat, un tiksimies manā nākamajā video. Ja jūs gribat, lai es uzfilmēju video, kas man YouTube es ļoti daudz atsacē, kur tā kā tu pusi uzkrāso tā kā ar to western style un pusi ar eastern style. Eastern? Jā. Jā. Es tā kā jūs saprātu un domu. Ok, tiksimies manā nākamajā video. Čau! Neaizmirsti uzspēst like, ja tev patika, un abonēt manu kanālu, lai nepalaist garām manas nākamās video. Čau!